Re, viss ēters ir te! Ik viens no mums ar bažām gaida ziemu, kad rēķini par siltumu un elektrību, protams, būs augsti, bet vajadzības, kā mēs zinām, no tā nemainās. Nemazinās arī. Sevišķi tas attiecas uz tiem, kuriem nespējam pateikt pacieties, gan jau vēlāk būs labāk. Un to vidū, protams, ir arī mūsu draugi, uzticamie draugi, mājdzīvnieki. Kā ziemu sagaida tie, kas rūpējas par dzīvniekiem patversmēs, lai nodrošinātu viņiem pilnvērtīgu dzīvi. To skaidrosim turpmākajās minūtēs. Šobrīd mums studijā pievienojusies dzīvnieku aizsardzības biedrības ar sirdi Delnā vadītāja Andra Tomasa. Labrīt. Labrīt, labrīt. Labrīt. Sāksim droši vien uzreiz ar to praktisko par tām bažām, kādas jums ir attiecībā uz elektrības arī apkūres, es pieļauju, tas ir ļoti cieši saistīts rēķiniem, vai jūs varat ar kādiem salīdzinošiem skaitļiem varbūt ieskicēt, ko šobrīd kā dzīvojat un ko prognozējat? Nu, jāsaka godīgi, cenšamies neprognozēt, jo ir bail. Jo, nu, jā, tā atbildība, protams, mums visiem šobrīd, mēs visi, visa valsts, visa, droši vien, pasaule esam saspringti, esam ārkārtīgi nobažījušies par to, kā būs. Tā neziņa, droši vien, tā teikt, sāpina visvairāk, bet, nu, tie... Mēs tie, kas ir, no kuriem ir atkarīgi ļoti, ļoti, ļoti daudzi, kas nespēja par sevi parūpēties, nu, droši vien esam būtībā, nu, bailes ir milzīgas. Tiešām bailes ir milzīgas. Runājot par cipariem, nu, varu tikai ieskicēt, ka pagājušā ziemā mūsu elektrības rēķini bija, nu, no 400 līdz 500 eiro, jo ir vairākas telpas, kas ir jāapkurina. Kaut vai uz pavisam minimālo kā dzīvniekiem, nu, tas siltums ir minimāls būtībā vajadzīgs, bet, nu, tomēr viņš ir. un, nu, jā, 400-500 eiro tas bija mēneša elektrības rēķins. Nu, kas būs šogad, pat vienkārši ir bail. Ir sajūta, ka ir jādzīvo šai dienai, un kas būs rīt? Es nezinu, kas būs rīt. Bet kādas ir tās šobrīd, nu, teiksim, tās pašas spiedīgākās vajadzības? Viss spiedīgākās šobrīd esam izsludinājuši arī akciju. Dāvāsim siltumu opīšu sirsniņām. Nu, centīsimies kaut ko darīt, jo viena daļa dzīvnieku mums šobrīd ir caurmērā 100 suņi uz vietas un apmēram 40-50 kaķi. Tas skaits ir nedaudz tāds mainīgs, bet tā iniciatīva ir būtībā mana iniciatīva, tā nav. Es neesmu nekolekcionējis šos dzīvniekus, es vienkārši esmu cilvēks, kas nav spējis paiet garām. Jau 7 vairāk gadus es konkrēti savā dzīvesvietā, savā mājā uzņemu šos dzīvniekus. Nu, esmu veikusi, nu, tādu patversmes funkciju būtībā. Ļoti, ļoti ārkārtīgi. Lielākais skaits dzīvnieku, protams, ir tādi, kas paliek pie mums, jo tur ir gan vecuma kaut kāda skaites, nevis vecuma kaites, bet vecums. Gan arī jā, slimību ļoti daudz, protams, arī slimi dzīvnieki, ir dažādas tur kaut kādas problēmas, uzvedības problēmas dzīvniekiem. Un tie ir tādi, nu, tie ir mūsējie. Teiksim tā, nevis kolekcionēti, bet, nu, dzīve tā ir sakārtojusi, ka viņi paliek pie mums un ļoti daudzi no viņiem ir novecojuši pa šiem gadiem. Mums ir daudz opīšu, mums ir 41 opītis, kas jau ir seniora vecumā. Protams, es esmu savilkusi, kā es saku, es esmu sastiepusi mājā visur, kur var. Man šobrīd mājā, pašas mājā dzīvo 40 plus astes. Man nav vairs vietas, kur tā kā kaut kādā siltumiņā ievilkt tos, kas vēl mītēs voljēros, ārā voljēros, un viņiem, protams, ir ļoti grūti ar katru. Nu, lūk, un šī akcija, par ko jūs ieskicējāt, tad ar dāvāsim siltumu opīšu sirsniņām, ir par siltinātām mājiņām suņiem senioriem. Tieši siltinātām telpām, kā, tas ir lielākā problēma. Varbūt palīdzēt vizualizēt siltinātās mājiņas, tas ir specifisks kaut kāds tāds, nu, tā nav vienkārši suņu būdiņa, tur vairāk suņi var mitināties arī. Jā, protams, tur var mitināt. Būtībā izmitināt no sākot no diviem, mums neviens nedzīvo pa vienam. Neviens. Mums visi draudzējas, mums visi video redzams, kad visi dzīvo vai nu bariņos, ne jau mežonīgos baros, bet tas ir draudzīga kompānija. Jā, viņi arī pa 30 tādā draudzīgā kompānijā var dzīvot. Sākot no divi līdz pat kaut kādai ģimenei, teiksim, 10. Nu,
mamma ar kucēniem vai, vai varbūt tur vecāki ar kucēniem, ja, dažādi gadās. Tā kā, jā, tā ir neliela mājiņa, siltināta mājiņa, ilgtspējīga, energoefektīva un, un neliels voljēriņš priekšā, kur, kur nu, viņiem iziet nokārtoties, jo tā viņi mums ir ļoti liels pastaigu laukums. Šīs mājiņas ir izvietotas, tā doma, ka viņas ir izvietotas pastaigu laukumā, kur divreiz dienā viņi kārtīgi tiek pastaigā izskrieties un izstaigāties. Geogrāfiski tas atrodas Ugālē, ja pareizi? Tā ir Ugāle, tas ir Ventspils novads. Protams, mēs esam tālu no Rīgas, un tāpēc mums ir ļoti skaļi jāsauc, lai mums, kā, lai mums kāds sadzirdētu. Kāds ir tas mērķis nospraustais, varbūt? Tas apjoms, ko jūs gribat savākt noteikti ziedošanas akcija, nevar bez tāda vismaz ieceru līmenī, bez mērķi uzsākt, nu, kam ir jānonāk pie jums? Jebkas, jebkura palīdzība ir, ir milzīga palīdzība, milzīgs atbalsts, jo bez tā mēs nespējam vienkārši iztikt. Bet, nu, jā, šobrīd mums voljēros mitinās divpadsmit šādi te seniori, kas ir, nu, kuri, kuriem ir ļoti grūti izturēt ziemu, jo, nu, ir jau arī daudz jaunu suņu. Un, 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 nu, jā, pa tām mājiņām, mājiņu izmaksas, tās ir divas mājiņas ar voljēriem, nu, viņas ir diezgan, protams, mums, teiksim, man ar savu darbu vienkārši nepaceļams, tie ir ap 20-23 tūkstoši. Bet tās ir būves, tās ir ēkas, tās nav no dēļiem saklapētas. Jā, tās ir ļoti arī, nu, mums ir pieredze šobrīd ar, ar to, kad ir kaut kādi projektiņi nelieli īstenoti, vai nu kaut kādu, teiksim, kūts ir pārveidota par suņu māju, es zinu, ka tas viss kalpos, nu, vismaz 10 gadus un vairāk, jo, nu, nu, tas ir, teiksim tā, darīts fundamentāli, ja. Bet principā jūs aicinat ziedot, lai šādas mājiņas varētu iegādāties. Jā, protams, jā, ļoti aicinam gan cilvēkus, gan iespējams kaut kādi uzņēmumi var kaut kā palīdzēt. Es nezinu. Es esmu gatava jebko dot par šo. Tas nav vienkārši tāds, nu, sapnis, tas ir lielākais sapnis, jā. Noteikti, tas ir lielākais sapnis. Pēc vārda ar sirdi Delnā pie jums var tikt, jā, vai Facebookā vai citur internetu platformās. Plašāka informācija. Jā, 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 protams. Noteikti varbūt sarunas noslēgumā mums ir jāatgādina arī vēlreiz tas atbildības aspekts, ka mēs ar Rūtu Dimantu runājam par atbildību vēlēšanās, tā šajā gadījumā atkal par atbildību, par cilvēku atbildību, ko tad mēs pieradinām, par tiem arī atbildām. Tieši tā. Nu, tieši tā. Tas ir tas, kas mums iztrūkst laikam ļoti. Diemžēl. Paldies jums liels. Paldies jums šorīt. Paldies jums. Mums studijā bija Andra Tomasi. Jā, tik vēl par dzīvnieku aizsardzību un arī dzen par palīdzēšanu suņiem senioriem, par opīšiem, kā mīļi viņus sauc Ugāles pusē, kur bargai ziemai īpašas siltinātas mājiņas būtu ļoti, ļoti viņam